Mani sauc Ralfs, un es esmu trollis. Vienreiz mēs jau tikāmies. 5, 6, 7, 8. Līdz šim bija miers, līdz uzradās viņa. Zāde. Nu tad, kāds ir plāns? Ei, tiekamies 30. martā, koncerts zālē Lielais Dzintars, pulkstens 7. vakarā. Zane Dombrovska. Ralfs Eilands. Melngaļu skolas Big Bands. Sapinušies troļļos un vēl. Biļetes pieejamas Biļešu paradīzes kasēs.